Šajās dienās Ventspils puses ļaudis mēdz piestāt pie Ventspils robežas un paskatīties, kā izmainījies šis ceļa likums. Valsts nozīmes arhitektūras piemineklim pastiekst Sveidzenavam atkal pacelti spārni. Tas ir vistiešākais simbols Veinbergu ģimenes drosmīgajam sapnim. Pasiekstes Sudmalas turpinās vērt durvis nākamajām paudzēm. Principā šis ir bijis tāds kā sapens šo projektu īstenot, un tāpēc arī šeit cilvēki varēs nākt un smulties tādi, es domāju, ka enerģija. Un tas, kāpēc vispār šo, kā saka, uzsāk un noticēs šim sapnim, jo šeit vienmēr bija tāda patīkama aura. Pārsteidza, ka tas, ja, kad, teiksim, tas tiešām tas lielais mērķiecīgais ceļš uz to, jo sākām mēs ārprātu laikā. Tā bija visdziļākā krīze. Veinbergu ģimene, kas apsaimnieko valsts nozīmes vēstures piemineklis, stāsta, ka ir realizēts viens no sapņiem, par ko iedomājies katrs, kas gadiem ilgi brauca gar brūkošajām Veidzirnavām netālu no Ventspils robežzīmes. Reiz tās bijušas barona Grothusa muižas dzirnavas. Vēlāk dzirnavnieks tās sācis izpirkt, maksājot kredītu, bet neuzspēja. Ienākot padomju varai, nācās strādāt kolhozam. Nu, kolhoz smala tikai lobarības graudus, un tad jau vairs neko nebīdelēja, bet brīvvalsts laikā, tad jau smala smalkus miltus, bīdel miltus un dažādus priekš slandraušiem speciālus un visādus smalkām kūciņām. Kā stāsta Meldermētiņa, kam nu jau ir 83 gadu, dzirnavnieka arots noderējis visos laikos. Tas bijis iemesls, kāpēc ģimene nav tikusi izsūtīta, un tēvs šeit miltu smalis līdz pat 1964. Gadam. Atjaunot kultūras vēstures pieminekli, tas nav vienkārši darbs. Interese ir ļoti liela. Tiešām no apkārtējiem cilvēkiem dzirdam uzslavas par to darbu, ko mēs esam paveikuši. Liekot spārnus klāt, man vīrs pats viņus montēja, stāvot un smilšu kaudzē fotografējot šo viņa darbu, es raudāju. Šovas ar Veidzirnavām tika uzstādīti spārni, kuru kopējais svars pārsniec 3 tonnas, tie darināti no īpaša gara un stipra kokmateriāla pēc arhīvos atrodamiem rasējumiem. Dzirnavs ir pieminēts gan Imanta Ziedoņa Kurzemītē, gan atrodams senās fotografijās. Neviens īsti neticēja, ka mēs realizēsim, jo daži pat man sauc pa trako, bet, nu, kā es saku, trakajiem jau pieder pasauli. Dzirnavs ir pilns noslēpumu, piemēram, restaurējot atrastas ar 1942. Gadu datētas 302 reichsmarkas. Un tas bija tāds, nu, diezgan emocionāls brīdis, jo viņas te noteikti bija nogulējušas maz kaut kāds, nu, 70 gadus, jo tā nauda dzimta 1943. Gadu. Un tajā laikā tā summa, ko es atradu, bija apmēram 10 ērenpreises riteņu vērtni. Dzirnavs restaurēts ar Eiropas fondu līdzfinansējumu palīdzību, kas iegūts lauku atbalsta dienesta konkursā. Zivsaimniecības fondi palīdzēs iekārtot dīķi un pastaigu taku ap dzirnavām. Šeit ir bērnu rotaļlaukums, varēs spēlēt ķegļus vai petanku. Veinbergu ģimene nolika atvēru uz dzirnavu krodziņu šai vietā, visos trīs stāvos iekonservējot katru vērtīgāko detaļu. Dzirnavu krodziņā izveidotas 16 jaunas darba vietas. Es noteikti tagad ceļos no rīta ar lielāku prieku. Man nav šī sajūta, ir atkal uz darbu jāiet. Es daru to priekš sevis, priekš savas ģimenes. Es izjūtu gandarījumu par to, ko es daru. Man tas sagādā lielu prieku. Un man patīk tas, ļoti patīk. Šajās dienās ir ļoti daudz to, kas vēlas apskatīt dzirnavas. Šajā vietā vēl pirms dažiem desmitiem gadu bija autokapsēta, vēlāk kultūras piemineklis tika vairāk reižu mainījis īpašnieku, no tajā izveidot arī vēsturiska ekspozīcija un dzirnavām piebūvētas jaunas ēkas, lai šeit varētu atkal atgriezties cilvēki.